653. Vēlēšana iecirknis Madonā. Uz 2012. novadā nobalsojuši vairāk kā 4500 iedzīvotāju. Par ko jūs atdevāt savu balsi, ja drīkst jautāt? Par 11. sarakstu. Kas bija tie kriteriji, pēc kā jūs izvēlējāties? Es tā paklausījos un likās atšķirīgi un tā man pieņemami. Jaunā konservatīvā partija. Es vairāk pazīstu Jāni Bordānu. Esmu redzējusi sarunas. Man, protams, vēl gribējās divas partijas, bet par trim nevar balsot, diemžēl. Es par trim balsotu. Par KPLV. Man patika viņa solījuma vienkārši, viņu arī viņu varētu tā teikt, kad godprātīgums, godīgums viņu visu pasaka, kā ir. Tas arī galvenais. Es domāju, ka nacionāļi tiks kaut kur tā, ceturtais saraksts. Nu, vēl joprojām daudzi par zemniekiem, par cik te mūsu jāizpira. Vai Madonas pusē ir dzirdēt kādu balsu pirkšanas gadījumi? Nē, es neesmu dzirdējis. Man arī neviens nav pircis. Par otro saraksu. Kāpēc tieši viņi? Nevaru pateikt pašlaik. Vispār labāk turu muķiķieķu un nestāstu, par ko es balsoju. Ja būtu, ja balsu pagājušo saibu, es esmu ļoti aizvainota, un ar to ir izteikts viss. Tā ka man arī jaunajai saimai lāga ticības nav, nu, bet jāiet balsot un cauri. Tur nekā neatšķirīgi. Ar pārliecību par gaišu nākotni. Kas liek izvēlēties konkrēto sarakstu? Partijas programma un dziļa analīze. Un priekšvēlēšana debatas. Man liekas, cilvēki paši nezinu, ko viņi dar, te liela daļa sabalsojuši kaimiņi, no kaimiņu partiju. Es nezinu, ko, jā, jūs arī, nezinu, varbūt cilvēkiem pamāzi ir cirka, pa televizoru tiek rādīts šovu, pamāzi varbūt vēl ir. Nu tad redzēs īstu šovu tagad dzīvē. Man liekas, ka cilvēki ir diezgan neziņā, cik es tā esmu parunājusi. Protams, ne visi vēlas atklāt, bet jā, ir jaušam zināma neziņa. Tā kā grūti prognozēt. Es domāju, ka atkal apvienosies tā, kā viņam vajag, un nekas īsti nemainīsies. Es jau, nu, protams, ceru KPVLV, bet nu, tomēr liekas, ka tomēr tie veci arī paliks, jo viņiem arī lielāki fondi, lielākas naudas, kurus viņi var ieguldīt reklāmās, un tas arī noteikti tad daudz atspēlēt Latvijā.